cilvēku, kā Renārs Kaupers, Marīna Omo un arī Prāta Vētras pārstāvi, kur šorīt aizlidoja projām uz katrs uz savām ārzemēm, savos darīšanas jautājumus. Un līdz ar to, ka šodien parakstus liek šie cilvēki, kas ir piekrituši to darīt un apliecinās to, kā labu gribu. Tādēļ es dodu vārdu valsts prezidentam Andrim Bērziņam. Pirms 22. Gadiem man bija gods piedalīties Latvijas valsts atjaunošanā. Tajā laikā mēs visi bijām vienādi, nešķirojām ne tautību, ne citu piederību. Visiem bija tikai viena doma – rīkoties tā, lai mēs tiktu pie savas valsts, kurā mēs varētu brīvi dzīvot un attīstīties. Pēc 22 gadiem ir, protams, veikts liels progress, bet ir atkal tāda situācija, kad cilvēkiem rodās šaubas par mums tālāko nākotni. Es gribētu pateikties Ilmāram Kovs kungam par šo iniciatīvas sākumu veidot sabiedrības saliedēšanas komisiju un visai viņu komisijai un, protams, deputātiem, kas atbalstīja šo izveidošanu. Tiekoties pagājušā nedēļā, Rubeņa kungs nāca ar šo te iniciatīvu un bija sagatavojis tādu ļoti labu pamatu ilgām nākotnes darbam un apsvēršanai, kā mēs varētu tomēr šo pamatu veikt, būt vienotas sabiedrība. Mums nepalīdzēs neviens cits, nepalīdzēs mums Eiropas Savienība, nepalīdzēs nekāda nauda, un mums nebūs sabiedrības vienotības. Un es aicinātu visus apsvērt mūsu turpmāko nākotni un rīkoties atbildīgi. Tāpēc es esmu savu parakstu uzlicis un aicinātu arī klātesošos izvērtēt šo situāciju, būt par iniciatoriem, lai cilvēkos rastos pārdomas, un arī pārliecība, ka mums visiem ir viens ceļš šeit. Paldies! Jūs turpēc lūdzu. Augsts godātais prezidenta kungs, mīļā doma biedri, trīs lietas es gribētu pasacīt. Pirmā lieta ir ārkārtīgi nozīmīgi mums saprast, ka mēs visi esam vienādi, absolūti vienādi cilvēki. Un tas ir izējas punkts katrai sarunai. Katram turpmākajam solim, kas mums ir sperams, piedalīsimies referendumā, bet piedalīsimies bez agresijas, naida, dusmām un aizvainojuma, bet kā līdzsvarot un redzīgi cilvēki. Otra lieta, ja ir kādi cilvēki Latvijā vai politiķi, kuri
izmanto nacionālu naidu kurināšanu kā instrumentu, lai sarīdītu cilvēku savā starpā. Man gribētos šiem cilvēkiem pasacīt, mīļie draugi, neuzskatiet mūs par manipulējumu masu. Nu, beidz. Nu, tas laiks ir beidzies, ka jūs varētu tik vienkārši manipulēt ar cilvēkiem un uzskatīt, ka visi cilvēki ir muļķi. Ka jūs spiedīsiet klaviatūru un mēs reaģēsim un skriesim jums līdz. Un, ja jūs mūs gribēsiet sadusmot, dusmosimies. Ja jūs gribēsiet likt mūs justies aizvainotiem, mēs tā jutīsimies. Ja ir tādi cilvēki vai politiķi, kas māk savu politiku veidot tikai kurinot agresiju starp cilvēkiem, tad mēs varam iztikt bez šiem politiķiem. Mēs īstenībā brīnišķīgi varam sarunāties paši savā starpā. Ziniet, mums vispār tad nav varbūt vajadzīgi politiķi. Mēs varam brīnišķīgi sarunāties kā cilvēki šeit, šajā valstī un veidot tādu valsts vidi, kāda patiešām Latvijai pienāks, kāda Latvija ir pelnījusi. Un trešā lieta, šis, protams, ir viens dokuments, un vienmēr tiek uzdots jautājums, ko palīdz tas, ka jūs parakstat dokumentus. Ir kāda līdzība, ar kuru jūs droši vien esat sastapušies. Un šī līdzība saka, ka, ja īstajā vietā vienā planētas pusē tauriņš pakustina viegli spārnu, tad tā var būt, ka otrajā planētas pusē iesāks visu vētru. Šis ir tāds tauriņa spārna vēziens, ļoti maigs, nedrīz nejūtams, bet es gribētu cerēt. No tā varētu izrietēt Latvijā kaut kas ļoti, ļoti nozīmīgs. Un mēs varētu spert būtisku soli, lai visi cilvēki sajustos saprast, novērtēt, un lai cilvēku cienīgs un draudzīgs dialogs varētu būt pamats visai mūsu turpmākai nākotnē. Paldies! Ka es varu šādu dokumentu pakstīt, jo tas ir gudri, tas ir grūti. Varbūt viņam vajadzēja būt ātrāk, bet viņš notiek savā laikā. Un kaut būtu šīm dokumentam atvarsies dzīvē. Paldies, Mikls Rūpējs. Nu, man liels gods un prieks parakstīt šo manifestu, tāpēc, ka man liekas, pienāk laiks uz visiem mūžiem pielikt punktu šādam jautājumam. Paldies, Es arī teikšu, ka es esmu ļoti pagodināta būt šajā sabiedrībā. Un man šķiet, ka mēs visi zinām, ka miers baro un nemiers posta. Un to, ka mūsu zemītei vajag mieru, vajag kopā sēt šo dzīvo asnu, šo dzīvo sēklu, kopā prātot un darīt
lai viņa varētu uzplaukt. Un to mēs varam tikai mierā un saticībā dzīvojot. Liels gods un prieks man parakstīt šo dokumentu un patiesi sirsnīgi paldies idejas autoriem un Jurijam Rubenim par lielisko tekstu. Paldies. Paldies maniem postenītājiem. Šajā dokumentā ir starp citu arī tāds teksts, ka mēs apzināmies, ka ceļš uz savstarpēju piedošanu ir ļoti grūts un garš ceļš. Tāpēc pēdējais laiks sabiedrībā sāk mācīties piedot vienam otram. Un Mahatma Gandijs ir teicis, ka piedošana ir stipra cilvēka prerogatīva. Es parakstu tāpēc, ka es gribu būt stipra, un es gribu, lai stipra ir visa mana Latvijas tauta. Paldies! Paldies! Stāvēju būt būt! Man ir liels gandarījums parakstīt šo labās gribas manifestu, lai Latvijā būtu vairāk mīlestības, iecietības, savstarpējas izpratnes un cilvēcīguma. Es esmu ļoti pateicīgs tieši arī mācītājiem Jurim Rubenim un atceros Latvijas tautas frontes otro kongresu, kad nāca tas kritiskais moments, kad vajadzēja samierināt divas tās puses. Latvijā arī šodien varbūt ir tāds kritisks moments, kad mums tomēr ir jāapzinās, ka mēs esam cilvēki visi, ka mēs esam kopēji sabiedrība, ka Latvijai nav nākotnes, ja sabiedrība nebūs saliedēta. Un es gribētu šajā brīdī atcerēties arī savus mīļos vecākus, Ņinu Strādiņu,
un Paulu Strabiņu, kuri noteikti šādu labas gribas manifestāciju, manifestu būtu parakstījuši, ja viņam būtu tāda iespēja. Es domāju, ka mums ir pienākums pret pagātni un sevišķi pienākums pret nākotni, lai Latvija turpinātu pastāvēt vienoti arī 22., 23. un turpākos gadsimtos. Kaut daži paredz mums drīz aiziešanu, bet šis manifests ir domāts tādēļ, lai tā aiziešana nebūtu tik drīz. Tā kā par vienotu Latviju, paldies. Paldies, Vētras, paldies. Kad man sajūta nākot un domājot par šo manifestu un par to, kas notiek Latvijā, tāda līdzība vienās prātā, ka būtībā tas arī zināšanas ir tikai līdzība. Ka valsts ir tautas apziņas kopums. Tātad valsts veidojās no tā, kā 2 miljonu sabiedrībā apziņā tiek uztverta šī pasaule. Un tā arī viņa materializējās. Un tas ir ārkārtīgi interesants zināšanas, kuras mēs neapzināmies, cik svarīgi ir katru brīdi šis apzinīgums. Apzinīgums pret to, ko tu dari, kādas ir sekas tam, ko tu dari. Un tā vasā zinātne, kāda mums varam analizēt cēloņas un sekas. Un es domāju, ka tieši valoda ir būtībā šīs dievišķā gara tāds izteiksmes veids, caur apziņu, kā mēs izsakām vērtības, un būtībā šajā valodā un apziņā ir tā vērtība, ko tas Dievs novēlēs cilvēks attīstībā. Un tāpēc ir tik svarīgi tieši šajā brīdī, kas līdzinās tādā, Latvija tagad tāds inficēts kompjūters ir ar ļoti daudziem tādām pseido programām, pseido vērtībām, tad būtībā šis manifests ir tagad tāda apzināta, kosmiska atbildīgas akts, ka mēs pārestartējam šo kompjūteru, izdēšot, teiksim, visu lieko, visu pagātnes informāciju. Un tāpēc es novēlu ļoti atbildīgi ar apziņu, ka mēs parakstam, lai tā mūsu doma, tā apziņa ir tas vēlējums Latvijai uz nākotni, uz attīstību. Un tāpēc mums kopīgiem spēkiem ir jāatīra un jauna programma jāsastāv Latvijas nākotnē. Paldies! Paldies, un Jumārs, godātais valsts prezidents kungs, doma un gara biedri. Šajā nedēļā mēs ar Jurkubeni atcerējāmies situāciju līdzīgi kā pirms 4. Gadsimta, gandrīz 25 gadiem, kad tāpat parakstījāmies pirmā grupa, iniciatīvas grupa par tautas frontes veidošanu. Tā bija mazā grupa, kuro būt vēsturē neiegāja un toreiz nebija pilī, bija mazā Viktora Avotiņa dzīvoklī. Un tolaik bija vajadzīga varbūt vairāk tāda fiziska drosme. Vēl nebija drošība, vai tur kāds neizseko, un fiziska vara pār to draudēja. Un mēs no tādas vispār cilvēcības dimensijas, kuras izteicām, to tautas fronts aicinājām tādā politiskās kategorijās. Tagad pēc 4. Gadsimta notiek pretējais. Mēs no politikas varbūt pārējām uz vispār cilvēcīgas dimensijas aicinājumiem. Un interesanti, ka šos 25 gadus, gandrīz 4. Gadsimtu, es nebiju nekur citur parakstījies nekādos aicinājumos. Un es sapratu, Juris Robins arī savus parakstus nav pa labi un pa kreisi.
daļājis. Un es domāju, ka tā ir ļoti nozīmīga situācija. Šodien tā vairāk prasa, es teikšu, gara drosmi. Un to es gribētu arī novēlēt Latvijai. Gan gara drosmi, gan arī, lai tam ir kāda praktiska tālāk nozīme, ir tā cerība, ka tauta pievienosies šiem parakstiem un veidosies savu veidā tāda tautas labas gribas kustība. Nosakot pieprasījumu un labas gribas pieprasījumu gan politiķiem, gan mēdījiem, lai ir cits šīs diskusijas un dialoga fonds. Lai mums pietiek gara drosmes, gara stipruma un izturības. Paldies!